pieredze Ukrainā nav mazinājusies. Kijevas valdība gan valsts austrumu reģionos izsludinājusi lieldienu pamieru un soli uzklausīt dažas separātistu prasības, ja tie pārtrauks nemierus. Ukrainas notikuma iespaidā aktivizējas arī Latvijas krievvalodīgo radikālās organizācijas. Viens no divvalodības referendumu iniciatoriem, Aleksandrs Gaponjanko, izteicies, ka viņš Rīgā cer sarīkot Krievu Maidanu. Ženēvas četrpušu sarunās pieņemtā prasība par visu nelikumīgo grupējumu atbruņošanu un nelikumīgi ieņemto ēku atbrīvošanu vēl nav realizēta. Separātistu kareivīgums aizvien pieaug. Slovjanskas separātistu līderi aicina vietējos iestāties tautas kara draudzē un ziņot par visiem pilsētā pamanītiem aizdomīgiem cilvēkiem, īpaši tiem, kas sarunājas ukraiņu valodā. Mums šeit nav vajadzīgs ne labējais sektors, ne nacionālā gvārda. Mēs ne ar vienu negrisāmies karot. Mēs gribam sarīkot miermīlīgu referendumu. Tikmēr Krievijas anektētās Krīmas iedzīvotāja eiforija par pievienošanos lielajai kaimiņu valstī pamazām noplok. Kubaņas krievi masveidā izpēr Krimas veikalus, jo pussalā vēl joprojām daudz kas maksā lētāk nekā Krievijā. Tikmēr Ukrainas valdība ir gatava piešķirt krievu valodai oficiālās valodas statusu, bet reģioniem finanšu un ekonomisko autonomiju. Ukrainas valdība ir gatava veikt visaptverošu konstitucionālo reformu. Mēs palielināsim pilnvaras reģioniem un atbilstoši reformai tiks likvidētas apgabalu un rajonu valsts administrācijas. Reģionu vadītājus iedzīvotāji varēs ievēlēt paši. Mēs noteiksim oficiālu statusu krievu valodai. Notikumi Ukrainā aizvien skaļāk atbalsojas Latvijā. Nepilsoņu kongress nākamnedēļ plāno rīkot koncertu krievvalodīgo tiesību aizstāvībai. Viens no divvalodības referenduma organizatoriem, Aleksandrs Gaponjanko, to jau nodēvējis par Rīgas Maidanu. Viņa prāt notiek krievu nācijas atkal apvienošanās. Gaponjanko savā Facebook profilā piebilda – paskatīsimies, uz ko ir gatavi Latvijas krievi. Šādi izteikumi ir izraisījuši arī Gaponjanko cīņu biedru neizpratni. Nepilsoņu kongresa vadība kategoriski norobežojas no tiem. Es varu apliecināt, ka nekāda Maidāna nebūs. Būs koncerts, kas ir saistīts ar to, ka tik tiešām Latvija ir nepieciešamas pārmaiņas, tīpaši attiecība uz nepilsoņiem un mazākuma tautībām. Pagaidām ir iecerēts, ka Nepilsoņu kongresa koncerts varētu notikt nākam piektdien esplanādē, taču neoficiāla informācija liecina, ka radušās problēmas ar pasākuma saskaņošanu Rīgas domē. Par Gaponjanko izteikumiem zinot arī drošības policija. Guntis Meisters, Juris Bindars, TV3 ziņas. Baltijas valsts gatavojas mest izaicinājumu Kremļa īstenotajai.